Re, viss ēters ir te! Bērnu slimnīcas hemato-onkoloģijas pacienti vienu dienu nedēļā gaida īpaši. Tad viņu nodaļā smaržo kā mājās pēc picas, piparkūkām vai kēksiņiem. Un šo svētdienu priekus kopā cepšanu, gatavošanu un ēšanu, kas mazajiem pacientiem ir īpaši svarīgi, jo bieži vien ir tik slikti, ka ēst negribas, gādā slimnīcas uzturu speciāliste Lizete Puga. Plašāk Aizkīnas reportāžā. Pēra, kur atkal mīklas rūlas, varēs izrūlēt un tā. Un tad būs šito taisīs mammai, ja? Skārleta ir viens no hemato-onkoloģijas nodaļas mazajiem stiprajiem cīnītājiem. Bērni šajā nodaļā nereti pavada mēnešus, bet starp ārstēšanas epizodēm ir arī šie prieka brīži, kā viņas abas ar Lizeti gatavo. Lizete Puga ir bērnu slimnīcas uzturu speciāliste, bet ceturtdienās viņa kopā ar mazajiem pacientiem gatavo gardumus. Es eju izlūkos pa nodaļu, skatīties, ko tad katrs ēd, vai viņš ir kārtīgi paēdzis, vai viņš nav tik labi ēdis, un viņam galīgi negribās. Un tad es viņu ņemu uz virtuvu, un kopīgi mēs gatavojam to, ko viņš ļoti, ļoti grib uztaisīt. Lizete cenšas ēdienā ieslēpt arī iztrūkstošās uztura vielas. Nereti tenī ārstēšanās procesā ir sliktas dušas, aizcietējumi, varbūt pat vēmšanas un tā. Tad, protams, un arī atsevišķi uztura vielu trūkumu, tad mēģina ielikt to, ko ir nepieciešams. Tad ielikt tos pašas medicīnisko uzturu iekšā tenīs receptēs, kā arī papildus šķidrvielas. Tā ir tāda tā kā ēšanas terapija, kur kopīgiem spēkiem mēs mēģinam to ēdienu uztaisīt labu, foršu, garšīgu un priecīgu. Nereti mazie pacienti ēdienu dekorē ar slimnīcas rīkiem, piemēram, šļircēm. Kad tu esi sadakterējis piparkūku vai kēksiņu, tad arī pašam vairs nav tik lielas bailes. Pagājušajā reizē mēs īstenībā ar tādu lielo šļirts kārtīgu, ko tad mēs nosaucām par žani, arī keksiņiem virsu likām krēmu. Un tas bija tāds jauks piedzīvojums, ko kopīgi tad varēja to visu ārstēšanās procesu padarīt nedaudz vieglāku. Lizete ir divu bērnu mamma. Viņa saka, šeit slimnīcā ir tieši tādi pat delveri, kā viņai mājās. Nedomājam par grūtībām un priecājamies par katrām mazajām uzvarām, kas ir par labām analīzēm, tad mums ir svētki par labām analīzēm, tad ir svētki par to, ka mums ir apēsts kaut kas, tad ir svētki, ka viss ir noturējies vēderā un slikta duša. Tad to patiesībā mēs visu laiku atrodam kādus svētkus un priekus par to visu. Kas tev tas tāds par zaļo ir? Ja jums šobrīd ir kāds brīvs īkšķis, tad turiet to cieši par mazo Skārletu. Ķīmijterapija ir beigusies, varbūt Ziemassvētku piparkūkas, jo varēs cept mājās. Aikīns Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.